Vien pāris dienas pēc Ukrainas neatkarības dienas šī nedēļa tur sākusies ar Krievijas masveida gaisa uzbrukumiem, kas skāruši gan galvaspilsētu Kīvu, gan arī gaisa trauksme bijusi izsludināta citās pilsētās centrālajos un rietumu rajonos. Jau vakar ziņojām par vismaz 6 bojā gājušajiem, šodien arī papildinājām, ka zināms vismaz par 7 un daudziem ievainotajiem, kā arī to, ka cietusi Kīvas HES. Ukrainā pašlaik atrodas arī mūsu kolēģis Gints Amoliņš ar kopā ar operatoru Aigaru Kovaļevski esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Vakarīt bija plašākie uzbrukumi no Krievijas pēc Ukrainas neatkarības dienas. Vairāk nekā 100 raķešu, vairāk nekā 100 triecienu dronu. Vai ir kādi būtiski postījumi nodarīti un kāda pašlaik ir situācija galvaspilsētā un kā vispār ir aizvadīta šī aizvadītā nakts? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Vispirms par aizvadīto nakti jaunāko. Pēc vakardienas triecieniem daudz, kur Ukrainā bija pazudusi elektrība, tā vai arī tā tika atslēgta. Arī šeit, Kijevas centrā, vakar vakarā 2-3 stundas tā atkal parādījās, taču tad atkal pazuda. Un cik noprotams, kaut kad rīta pusē tagad ir atkal atgriezusies. Ukrainas elektroapgādes dienesti ir brīdinājuši, ka arī šodien var būt elektroatslēgumi dažādās Ukrainas pilsētās, lai nenoslogot elektro tīklu, kamēr joprojām vēl turpinās atjaunošanas darbi. Tātad no šī var spriest, ka nodarītie postījumi ir gan ievērojami Ukrainas energo infrastruktūrai, un tie nāk papildus tiem postījumiem, kas ir nodarīti jau pēdējā pusgada laikā. Triecieni bijuši samērā regulāri, kas attiecas uz raķetēm un triecienu droniem. Arī šonakt Ukrainā visā valstī brīžiem bija izsludināta gaisa trauksme. Vēl pirms aptuveni pusstundas arī šeit Kijevā un visos Ukrainas apgabalos praktiski bija gaisa trauksme. Bijušas Krievijas gan raķetes, gan triecienu droni. Ukrainas gaisa telpā arī šonakt. Pat laban viena no pēdējā informācija ir, ka Žitomirs, atvainojot Zaporižas apgabalā, dienvidos ir nodarīti postījumi. Tur ir bijuši kādi triecieni. Līdz ar to šo te postījumu seku novēršanas darbi turpinās. Tas, kas notika vakar, Ukrainas gaisa spēki apstiprināja, ka tas bija masīvākais Krievijas gaisa trieciens kopš pilnapmēra kara sākuma. Vakarā tika atjaunota informācija, papildināta par to, cik tad galu galā bija droni un raķetes. Vairāk nekā 230 vakar raķetes un droni tika vērsts pret Ukrainu. 127 raķetes, no kurām notriektas 102 lielākā daļa, tomēr tas nozīmē, ka 25 raķetes tomēr netika notriektas. Tas pats attiecībā uz droniem, 109 droni palaisti, 99 notriekti, tātad arī 10 droni tomēr netika notriekti. Arī šeit pie Kijevas šorīt tika ziņots, ka sprādzieni bijuši uz dienvediem no Kijevas, tika ziņots, ka tur lidojusi raķete, taču spriežot pēc visa to notrieca pretgaisa aizsardzības sistēma. Ginti, tu stāstīji jau par Kīvas HES un par šiem te bojājumiem, par elektrības apgādi, kas diezgan traucēta ir bijusi. Kā vispār ar pretgaisa aizsardzību šobrīd Ukrainai iet, jo, kā mēs zinām, šie masīvi uzbrukumi, kā daudzkārt ir runāts, ir arī vērsts uz to, lai noplicinātu munīciju pretgaisa aizsardzības sistēmām Ukrainai vai pati Ukraina kaut ko, joprojām tātad lūdz pastiprināt šīs piegādes no rietumiem, kāda ir situācija ar šo sistēmu izvietojumu gan frontes, gan arī lielo pilsētu aizsardzībai. Jāsaka, ka Ukrainai pretgaisa aizsardzības sistēma nekad nebūs par daudz. Protams, Rietumvalstu sabiedrotie un partneri tiek aicināti piegādāt vairāk, pastiprināt Ukrainas noturības spējas, aizsargāt savu gaisa telpu. Situācija saglabājas tāda pati, kā tā ir bijis pēdējos mēnešos, spriežot pēc vakardienas, vismaz pašā Kijevā šķiet nekas tieši netrāpīja, viss tika notriekts, kas lidoja uz pašu pilsētu, taču jau minēja Kīvas hidroelektrostacija uz ziemeļiem cieta aizsargdambis, kas noturšot lielo rezervuāru, tomēr tas ir tāds pamatīgs betona dambis un cik noprotams struktūrāli un kritiski postījumi tur nav. Pretgaisa aizsardzība ir nepieciešama vairāk
lielās pilsētas ir gana labi aizsargātas, kā Kijeva, protams, un citas lielās, taču, protams, jo vairāk būs šāda sistēma, jo labāk būs iespējams gan aizsargāt pilsētas civiliedzīvotājus, gan arī būs iespēja operēt ar šīm pretgaisa aizsardzības sistēmām, varbūt pārvietotās kaut kur tuvāk frontes līnijām, lai cīnītos arī pret Krievijas kara lidmašīnām un raķetēm tur. Tas pats attiecas arī vakardienas šis te masīvais uzbrukums ar vairāk nekā 230 raķetēm un triecienu droniem. Ukraina atkārtot arī aicināja Rietumvalstu partnerus attiecībā uz tālas darbības rādījus raķetēm, kas jau ir tikušas piegādātas, ka tās tomēr ļaut izmantot triecieniem arī Krievijas teritorijā, dziļā Krievijas teritorijā pa militāriem lidlaukiem, no kurienes paceļas Krievijas kara lidmašīnas, kas palaiž šīs te raķetes, gan balistiskās, gan arī spārnotās raķetes, kas nes postījums Ukrainā. Tādēļ, kā teica Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis, tas ir jautājums Rietumvalstu partneriem, viņiem vienoties par to, kā rīkoties, kā darīt, kādas lēmumus pieņemt un ko atļaut Ukrainai darīt ar bruņojumu, kas tai ticis piegādāts. Vēl viens trešais punkts attiecībā uz to, kas notika vakar Ukraina arī, Ukrainā tika runāts arī par to, vai atkal tika pacelta tēma un jautājums, ka NATO valstis, kas robežojas ar Ukrainu, varētu tomēr arī izmantot savus pretgaisa aizsardzības sistēmas, lai nosakt Ukrainas gaisa telpu rietumos, piemēram, attiecībā uz Poliju. Un Polija ir priekš teikusi, ka apsver šādu priekšlikumu, taču tas tomēr ir NATO lēmums, jo tā ir NATO dalība valsts, un tas ir kaut kas, ko Polija vēlas pieņemt kolektīvi ar sabiedrotajiem.